Esiet sveicināti RTV skatītāji. Raidījumā jautājums šodien mūsu viešņa ir sociālā antropoloģe, lietuvieta, kas savu dzīvi vada Latvijā, Jurga Krupskaite. Krupstīte. Pastāsti man lūdzu, Jurga, kā ir ar tiem lietuviešu uzvārdiem? Es saprotu, ka tā ir tā tradīcija saglabājusies, kad sieviete, ka viņa iziet pie vīra, mainās uzvārda izskaņa. Vai tas joprojām tā ir? Jā, tā var, tagad ir izvēle. Tu var, Lietuva pēc likuma, tagad, ja tu izieji pie vīra, tu var paņemt arī neutrālu uzvardu. Bet kamēr es domāju, ka kamēr nebūs vairākās paudzēs, kas piekop to tradīciju, tad tāpat tas ir skaidrs, ka ja sieviete ir ar neutrālu uzvardu, tad viņa visdrīzāk ir precēta. Tas tā kā ir angliski, ir tie, teiksim, saīsinājumi ir missis, un tad ir tas, ko miz, nu, ms jā, punkts, jā, kas nozīmē pieklājības formu, neuzsvērt tā kā, nu, to vai stāvokli, jā. Vai precēt vai neprecēt, jā. Bet jā. Tu esi precēt. Nē. Nē. Kukstītē tas ir... Jaunuve. Iene, ja uzvaras beigtos būtu kupstiene, ka mana mamma, tas nozīmētu, ka es esmu precēta. Bet kupstītē nav precēta. Ok, un tu arī neesi Lietuvā? Arī neesmu Lietuvā. Varbūt tās īsu ekskursu par to, kā tu nonāci Latvijā, vai nu, kā tu šeit palika drīzāk? Labi, ka tu neuzdevi jautājumu, kāpēc tu te paliki? Nu, bija savi noteikti iemesli. Tāpēc, ka tas ir viens no tiem jautājumiem, ko man ļoti bieži nācas atbildēt. Es atbraucu mācīties, un tad es paliku tā īsumā. Atbraucu mācīties 2001. Gadā Zviedru ekonomikas augstskolā. Viņa tā populāri sauc. Un tev ir šajā augstskolā joprojām? Saistības, precīzāk tu vada seminārus. Jā, ir nelielas saistības, saucas ekonomikas antropologija, tāds kurs, ko studenti mācas, un es viņiem seminārus vadu. Par naudu? Nē. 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 Par cilvēku? Par ekonomiskām attiecībām, kā sabiedrības organizēšanas struktūru. Tad ziņā, ka ir kaut kādas struktūras, pēc kurām mēs organizējam savu sociālu dzīvi. Ekonomikas attiecības ir viena no tām struktūram. Tā varbūt es to raksturotu. Mums nesen bija viesos redzījumā ekonomikas antropologs Andris Šuvajevs. Nu, viņam tāds vairāk akcents vai tiksim, naudas diskurss aktuāls. Tas ir tikai viens no... Nu, jā, laikam tam ir pamatojums, jo visi domā, ka ekonomiska struktūra griezās apkārt naudai. Vai vērtībām? Nu, tur ir jāsaprot, ka pašlaik mēs ar tevi sarunājamies, tas jau arī ir ekonomiskas attiecības savā ziņā. Protams, arī sociālas, bet arī ekonomiskas, ja mēs kaut ko apmaināmies. Mēs apmaināmies ar domām un kādām tur. Tagad informācijas laikmetā jaunā valūta ir uzmanība. Uzmanība un laiks. Mēs saņemam kaut kādas iespējas, kaut kādu informāciju vai dalību sociālajos tīklos. Apmaiņā nu, par to mēs dodam pretī uzmanību. Un kur fokusējās uzmanība, tur koncentrējās enerģija, mēs teikt. Tā ir ļoti pasīva, manuprāt, pozīcija dzīves. Iedu tikai uzmanību. Pasīva patērējoša. Un patērējušajā labi piekrita. Pretstatā radošajai? Pretstatā aktīvai. Veidojošajai, radošajai, ražojošajai? Kā man padomāt? Nu, tas ir tas, nu, primitīvi. Tas ir tas pats, kā tie cilvēki, kas nospiešākā kaut ko apmeklē, Facebook un pēc tam neapmeklē. Nu, lai nepazūd no kalendāra, lai būtu kaut kur... Bet tas ir ļoti tāds primitīvs, varbūt, piemērs. Tā uzmaņa, nu, ko nozīmē uzmaņa, bet tu stāvi novēro vai vienkārši... Tā pamani. Kā, pamani. Apzināti, neapzināti, droši. Bet kāda ir tev vispār tā nostājuma pozīcija tādā situācijā? Labs jautājums.
Nu, manuprāt, ka cilvēkam jābūt kaut kādām nostājām un pozīcijām par morālu un etiskām. Attieksmē. Attieksmē, jā. Bet uzmanība ir, tā nav attieksmē. Tā ir vienkārši plūsma. Nu, pludums. Laikam. Ok. Ir dažas lietas, par ko es gribētu parunāt ar tevi. Un viena lieta ir nu, tāda atkal stereotipiski šablonisks jautājums par to, kā ir būt lietuvietai Latvijā. Un ar to mēs varētu sākt. Tu toreiz studēji un tu paliki te. Vai tas bija sagadīšanās rezultāts? Vai... Tu palikojies kaut kādu personīgu iemeslu dēļ. Mīlēstībās, tur attiecībās un tam līdzīgi. Kā būt lietuvietai Latvijā? Vai latviešu puiši ir stipri atšķirīgi no lietuviešiem? Jo ilgāk es dzīvoju Latvijā, jo vairāk es pamanu kaut kādas tādas mikro atšķirības starp latviešiem un lietuviešiem. Es negribētu aizdomāties, vai tas ir tieši saistīts ar dzimumu. Tas ir drīzāk saistīts ar kaut kādu mentalitāti, ja tāda vispār pastāv. Kas ir, bet, protams, ka tāda pastāv, kas ir raksturīga kaut kādai konkrētai cilvēku kopienai, kas mēģina nosaukt tieši nacionālos vārdus. Un runāt vienā valodā? Es domāju, ka Latvija nav par valodu. Un man ļoti nepatīk tas diskurs, ka Latvijas iedzīvotāja galvenā... Latvijas iedzīvotāja identitātes galvenais rakstur lielums ir valoda. Manuprāt, ka šī dzīvo ļoti... Dzīvo arī cilvēki, kuriem nav obligāti tas, ka viņi grib šeit būt tikai tāpēc, ka viņi grib runāt latviski. Kas tas būtu? Tā būtu teritorija? Es pavisam nesam pamanīju, ka runājot par Latviju, jo es diezgan ilgi, 10 vai cik tur gadus, es vienmēr teicu, tā kā jūs. Pavisam nesam man runājot par Latviju, sanāka mēs. Bet es nedomāju, ka tas esmu Latvijā, tāpēc, ka man ir iespēja šeit runāt latviski. Es iemācījos valodu, bet tas nav galvenais raksturojušies lielums. Un tāpēc pieturēties pie valodas ir diezgan ierobežoti. Un man kā cilvēkam, kurš tā kā skaitas imigrants Latvijā, tas ir diezgan nu, aizskaroši, ka aizskaroši arī nav pareizi teikt. Bet pilsonība tev ir Latvijas? Nē, Lietuvas. Bet tas ir vairāk saistīts ar to, ka es nevar, man nevar būt dubulta pilsonība, jo lietuvieši... Lietuva to neparāds, jā. Lietuva to neparāds. Nu, teiksim tā, es esmu lietuvieta, tāpēc man kā nav par ko sūdzēties, jo lietuvieši Latvijā kā imigranti. Jo tu neesi krievieta. Jā, es neesmu krievieta, bet šeit ir jāsaprot viena lieta, ka tieši tā šaura skatīšana uz to citu cilvēku savādāk runājošo, kā visdrīzāk krieviski runājošo, ļoti ierobežo vispār to spēju saprast tos cilvēkus, tos, kurie izvēlē dzīvot Latvijā, un tas ir diezgan pārsteidzoši, kad es to pašu sākumā pateicu, ka tu man neuzdevi jautājumu, kāpēc tu dzīvo Latvijā. Ja es tīmēr dzīvojot Latvijā, man ļoti bieži nācas atbildēt uz šo jautājumu, un cilvēki, tie cilvēki, kas uzdevē šo jautājumu, bieži vien tājā, kā viņi uzdot to jautājumu, bija varēja sajust tādu nepārliecību par valsti savā ziņā. Vispār, kāpēc tu te izvēlējies dzīvot? Ko tu te meklē? Kas tev tur... Nu, aptuvēni. Kas tev labāks? Nu, otrās jautājuma variants parasti bija, vai tev Rīga patika labāk nekā Viļņa? Nu, tas arī tā nav tik viennozīmīgi, jo ilgāk tu dzīvo kaut kādā vietā, jo vairāk tu pamaņi kaut kādas detaļas. Un gan labvēlīgās, gan tas nevar būt tikai love relationship, mīlestības attiecības ar kaut kādu vietu vai cilvēku vai ko. Nu, mēs teiktu, ka Parīze nav Francija, ir Francija un ir Parīze, kas ir divas atšķirīgas tā kā vietas, nu, pēc satura un būtības. Un es pieļauju, ka arī Rīga. Rīga ir Latvija, bet ne visi Latvija ir Rīga. Arī tas. Ok. Ir vēl viena interesanta lieta. Tu sākotnē, kā atminēji, tu studēji ekonomiku, arī antropoloģiju. Un arī tev bija... nodarbošanās, vai teiksim tā, tu biji iesaistīta korporatīvā sfērā, banku sistēmā, atbildīgā amatā,
ko tu kaut kādā brīdī izvēlējies pamest vai nu, pārtraukt, atstāt. Jā. Pastāsti, kā tu nonāci pie šādu, teiksim, pārmaiņu soļa. Es saprotu, ka tavs gadījums nebija vienmēr tam, ka cilvēks ir sevis meklējumos, ja, un grib kaut kā garīgi augt, un tāpēc, kā saka, spēr soli nezināmajā. Labi. Nu, jā, es pabeidzu Rīgas ekonomikas skolu 2004. gadā. Un jā, līdz 2009. gadam es strādāju pārsvarā bankās. Ilga, līdz 2012. gadam. Jā. Kamēr es tur strādāju, vienu brīdi man pienāca tādā saprašana apziņa, ka es ļoti, ļoti gribu atkal mācīties. Bet vienkārši, lai pavingrot, kā vingrinājums prātam. Un tad es sāku domāt, ko es varētu mācīties. Un es domāju, nu labi, es mācījos ekonomiku, tā varbūt ir par naudu, kas ir tāds pretstāts cilvēks. Es paskatījos, Latvijas universitāte ir tāda programma sociāla antropologija, kaut kas par cilvēku, tad es vēl nezināju, kas ir antropologija. Ideāli der. Es aizgāju tur mācīties. Un antropologija, es vispār, tā, nu, kā zinātnēs nozare, ir ļoti dziļi balstīta arī kaut kādas filosofijas domas attīstība, vēsturiskā attīstība un tā tālāk. Un, nu, līdz ar to mums bija tāds priekšmets kultūras teorijas, manuprāt, vai kaut kas tam līdzīgs. Ar ļoti spēcīgu pasniedzēju. Dāce Dzenovskaja, tagad ir arī diezgan plaši pazīstama par pētniece. Arī tad viņa bija pētniece, bet joprojām. Un, kad es sāku tur mācīties, un kad es sāku lasīt, es esmu teorijas, Weberu, Foucault, vēl viss kaut kādas lietas, tad man iestājas tāda kā identitātes krīze, jo pēkšņi es sapratu, ka visā tā pasaulē, kurā es atrodos, tas struktūrāli nosacījumi, kuros es atrodos strādājot bankā, don't make sense. Es nezinu, kā latviski pateikt. Ir bezsakarīgi. Ir bezsakarīgi. Jā. Un jā, tā man bija tāda kā identitātes krīze, un es aizgāju no bankas, tieksim tā. Nu, identitātes krīze tomēr arī iekļauj pieļaujumu, ka tev bija sevis meklējumi. Nu, es tikai biju tāda stāvokli morāla, ētiska. Stāvokli, ja to var tā raksturot. Mentāli varbūt stāvokli, ka es vienkārši vairs nevarēju tā turpināt. Nu, tam nebija nekādas, absolūti nekādas jēgas. Un tas bija tas periods, kad tieši bija nekustamā īpašuma tirgus krīze. Iepriekšējais burbulis plīsē, ja? Kā saka? Jā, un es tieši strādāju pie tas krīzes seku likvidēšanas, rekstruktūrēšanas, atbilžu meklēšanas, kā to visu tagad pārtaisīt un tā tālāk. Bet tam reāli nebija nekādas jēgas, jo tas bija vienkārši par naudas bīdīšanu un par to, ka tas viss notiek tam mērķim, lai kāds cilvēks, kurš sēž Zviedrijā beigu beigās, vairāk nopelnītu, nezaudētu. Un tajā pašā laikā, kad tu strādā, tajā nekustamo īpašumu restruktūrizācijā, krīzēs laikos, kad tu strādā nekustamo īpašumu restruktūrizācijā, tas nebija mans taisnas darbs, mums bija cilvēki, uzņēmumā, kuriem tas bija ikdienas saskarsme ar to, ka, bet, nu, priekš manis tā nebija ikdienas saskarsme, bet tāpēc tā bija klāt un līdzi. Ar to, nu, tā kā cilvēku kaut kādu dzīves izdemolēšanu. Protams, tur var meklēt atbildes no visām pusēm, kā varbūt tie cilvēki uzņēmās pārāk lielos kredītus, un tad viņi viņus vai nevarēja nomaksāt, vai tas burbulis, bet īstenībā iemesli tam arī ir, nu, sava ziņa, nu, struktūrāli, jo sistēmiski. Sistēmiski, teikt, ja? Jā, sistēmiski. Tāpēc, ka kad sabruka Padomju Savienībā, tad visiem gribējās to labāko dzīvi. Un nebija pieredze, nebija tās nebija prasmes? Nebija tas prasmes no vienas puses. Es nedomāju, ka viņas arī uz dotu brīdi ir varbūt ļoti attīstīta. Tas arī izklausās tā augstprātīgi vai kas. Bet nebija, protams, prasmes. Bet bija tas vēlme pēc labākās dzīves, kādai ir tā labākā dzīve, ir kaut kāds tāds abstrakts jēdziens, bet viņai jābūt labākai. Un ko nozīmē labākai?
Protams, to caur, nu, caur to naudu gribējās ļoti izpaust. Caur labumiem? Caur, nu, nu, tad, nu, tā grūti noformulēt. Ok. Nu jā, bet nu, tur bija tas arī morālais spēdiens, ka tu tā kā iznīcini cilvēku dzīvēs no vienas pusēs. No otras pusēs tu meklē risinājumu bankai, kā izdarīt tā, lai būtu pēc iespējas mazākie zaudējumi, bet ko nozīmē šajā, nu, tur ir, ko nozīmē mazākie zaudējumi šajā gadījumā? Tas nozīmē, ka tu uzlieki vairāk atbildības uz to cilvēku pleciem no vienas pusēs. Un tie mazākie zaudējumi arī nozīmē, ka kāds vienkārši grib, negrib mazāk pelnīt. Nu, tā kā šeit neiet runā par pelnīšanu, lai izdzīvot, bet šeit iet runā par nu, to... Virs maržas. Nu, tā kā arī nu, nav tādas maržas. Katram tā marža ir savādāka. Bet tomēr nu, tur ir tas par to kapitālu akumulāciju, kaut kādu, kas pie tam nemaz nenotiek Latvijas ietvaras. Sapratu, ja vēl mēs risinātu tur... Globālisms. Problēmās, un tas būtu nu, tā, ka nu, tā... Daudz kaut kā paliek ekonomikā, un viņa strādā tā ekonomika, bet dalēji tas arī šaistis ar to, ka tomēr tā ir ārzemju banka. Un... Man vienkārši uzskat, tā runa, tu uzreiz vēl sanāk, ka bankas ir sliktas, bet man negribas te... Vienkārši priekš manis tā bija tādas... Vēlme uzdot jautājumu, par, ka, nu, kādā sistēmā es vispār gribu dzīvot, par ko jābūt tā sistēmai, kurā es gribu dzīvot. Un tad es... Pakāpēņiski sāku būvēt to savādāko sistēmu, kurā es gribu dzīvot, kurā man ir ērti dzīvot. Nu, sākumā tu sāki ar to, ka tu pārtrauc piedalīties sistēmā, kuru tu sajūti, ka tā tev Jā. Nav pieņemama vai atbilstoša, vai pēc sajūtām nav pozitīva. Jā. Vai tu esi kaut kādos brīžos nožālojusi? Un vēl tāds, tas aizgāju no bankas? Nē, nevienu brīdi. Nē. Jo tas sakrīta to laiku, kad bija arī pasaules ekonomiskā krīze un Un ir dzirdēts stāsti par biržas brokeriem, kuri vienā dienā kļuva no miljardieriem par miljonāriem, un tā rezultātā no 30. Stāva vai no jumta līdz lejā. Jo, nu, tas, teiksim, tas zaudējums bija nu, tik liels viņiem, kaut arī viņi joprojām bija ietekmīgi vareni un bagāti, bet salīdzinoši priekš viņu iekšējās pasaules tas, ka viņi, nu, kas viņiem sakrīt ar to nokrišanu, tā kā no jumta. Jā, viņi to... bet es nezinu... Es nezinu, ko stāstīja jums iepriekšējais ekonomikas antropologs par to naudu, ja viņš vispār par to stāstīja. Bet varbūt ir jāsaprot, ka nauda īstenībā ir tāda sociāla sistēma. Un tas naudas lielums, tas, ko tas sistēma, tīkls, sociālais tīkls. Un ja tu atrodies tajā tīklā, kā kaut kāds tīklā, tas nauda, gala punkts, Un tas, ko tu gribi izdarīt tajā galā punktā, sakramēt pēc iespējas lielāko kaudzi ar naudu, priekš kam tu vispār atrodies tajā sociālajā tīklā? Kā sacensība, droši vien. Par ko tā sacensība? Par to, ka tev būs lielākā kaudze nekā citām lielākā kaudze? Bet, nu, Tas ir tā, kā... Tas bet, nu, ir kā, kā bērni spēlējās, ir jā, sasensības, kur ir viens uzvarētājs, vai pirmā, otrā, trešā godalgotā vieta uz piedestāla. Un tad ir tas, ko sauc latviska rotaļa, ka visi spēlējās. Nu, tā kā iet rotaļā vai visi dara kaut ko, bet kur nav uzvarētāji vai zaudētāji. Tu domā, ka tev kaudzies krāmešanā ir tā rotaļa? Nu, tā ir spēle, tā ir vairāk kā sasensība. Nu, labi, varbūt... Jā, ļauj man padomāt. Man ir piedāvājums, es tev ļaušu padomāt vesels 10 minūtes, kamēr mūsu skatītāji pastīsies reklāmu. Radījumā jautājums turpinām sarunu ar Lietuvietu Latvijā, Jurgu, kura ne tikai ir mainījusi dzīves darbības sfēru jau pirms krietna gadu kopuma. Bet nu jau arī gadu atpakaļ, kad sākās visas ar vīrusu saistītās lietas, arī mainīja dzīves pozīciju situāciju no pilsētnieces uz laucinieces, tā var teikt? Par mežē iedzīvotāju. Mežinieci. Mežinieci, varbūt tā, jo mēs dzīvojam mežā vidu tagad, jā. Netālu no jūras, tātad to ar ģimeni. Pārcēlāties uz vidkāpām, kas ir diezgan tuvu kāpām,
Vai tas bija kādā brīdī impulss, vai tas bija, nu, tā kā strauši lēmums, vai jūs bijat gatavojušies tam, un tas bija, nu, mēs tā kā likumsirdīgi? Mēs gājām uz to, ka mēs gribējām, lai mums būtu lauku mājā, un mēs viņu iegādājāmies 2019. Gadā. Bet tad, kad sākas Covid, tad tas bija tikai logiskais solis, ka nu, tur vienkārši ir labāk pavadīt vairāk laika tur un dzīvot tur. Nu, mēs tur dzīvojam, jā. Kā ir mainījusies dzīve par to laiku? Nu, mainījusies viņi ar visiem, arī tiem, kas nav pārcēlušies uz mežu vidu. Tu gribēji piezīmēt, ka nu, es ar ģimeni esmu pārvākusies, ja, bet Latvijas valstī mēs neesam ģimenē. Tā ir man arī svarīga tēma. Mēs neesam precēti, tāpēc mēs neesam ģimenē. Nu, mēs pēc valsties, Latvijas valstī pastāvējušiem uzskatiem, mēs neesam ģimenē. Es esmu ģimenē ar bērnu, kas mums ir, bet ar savu partneru es neesmu ģimenē. Civilvīrs, dzīvesbiedrs, vēl visādi vārdi ir. Nu, nav tāda vārda Latvijā piedot. Nu, tāda zinā, ka viņus lieto, bet viņam nav, nav nekāda spēka. Nav juridiskā. Jā. Civila laulība gan ir juridisks termins. Jā, bet kāda viņam jēga? Es nezinu, tiesā droši vien ņem vērā? Nē. Nē? Nu, es tā domāju, ka nē. Bet tad, labi, nav svarīgi. Labi, tas ir svarīgs moments, kas pa problēmu tevi nebildina? Nē. Es vienkārši uzskatu, ka man ir nu, tiesības būt arī tādā attiecība formā, un es neīpaši varu saprast, ka pēc valsts nosaka, ka man nav tiesības tā būt. Un... Kā? Vai kurā brīdī tev ir noliegts tiesības būt? Nu, ja, piemēram, Aigaram kaut kas notiktu, tad man būtu problēmas ar to. Un ja tu būtu viņa sieva, tad nebūtu problēmas? Nē. Tas ir tā, to nelaistu intensīvās nu, tā kā palīdzības nodaļā nu, iekšā pie viņa? Vai... Piemēram. Vai arī tas, ka, teiksim, māja ir uz viņa vārdā, tad nu, man arī nav nekādas pretenzijas uz to, ja viņiem kaut kas notiktu. Tad... Juridiski, jā? Jā? Es neesmu jurists, bet man šķiet, ka var pierādīt, ja ir kopdzīves laiks un tur mantošanas tiesības. Bet kāpēc man tas jāpierādā? Es nesaprotu. Ja mums ir... Ja mēs desmit, nu, bet taču sarakstieties, kas jums traucē? Lai pakļauties, ierobežoja šo sistēmu. Lai nebūtu sistēmu, problēma ar mantošanas tiesībām. Bet tad pat labi mēs varam emigrēt, jo tad, nu, tad zini, tad ir ļoti daudz lietas, kas neapmierina, bet ja tu ceļi dzīvot, tad vai nu, tu grib mainīt sistēmu, lai valsts paliktu par tādu vietu, kur tev ir daudz labāk dzīvot, un tev nav nepieciešamības emigrēt, vai nu tu emigrē, un es izvēlos to pirmo ceļu. Es izvēlos to aktīvo ceļu, tāpēc, ka tur, piemēram, mēs par to uzmanību runājam. Es pievēršu uzmanību tam lietam, bet man arī ir pozīcija par dažādām lietām, kas notiek valstī. Ja? Tāpēc, ka es izvēlos šeit dzīvot, bet es gribu, lai šajā valstī būtu patikami dzīvot. Ko tu gribētu mainīt? Man ir pilnīga brīvība pārvākties uz cito valsti. Man ir, tā kā, nu, arī ir valsts, kurā nu, uz papīra vismaz varbūt man ir tuvākā, ja? Bet es izvēlos šeit dzīvot. Bet tu nebalso, tu nepiedalies vēlēšanās, tu neesi pilsoniem. Pašvaldībās vēlēšanās es drīkstu piedalīties. Drīksti, ja? Eiropas Savienība, cilvēki, kas ir deklarēti kaut kādās pašvaldībās, viņi drīkst piedalīties pēc dzīves vietas. Tiešām, ja es nezināju šo te momentu, jo man likās tā, ka Eiropas pilsoniem ir jābūt. Eiropas Savienības. Eiropas Savienības, nu dalībvalsts, jā. Jā, jā. Ok, tas nav tikai tā, ka es zinu, ka man piemēram tēvam, otra deklarētā adrese ir Berlīnē, un tad viņam arī ir, jā, viņš piedalās, piemēram, Berlīnas. Viņam nāk pat latviski iztūkoti aģitācijas materiāli par Berlīnas pašvaldību vēlēšanā. Man tad, man liekas, pirmā vēlēšanā, kur tas bija atļaus, man liekas, arī nāk lietuviski, pēc tam latviski sākumā. Ok, ko tu gribētu mainīt valstiski? Es... Mēs te nesāksim tūlītās, vai es sāksim pa gejiem runāt un mantošanas Nē, tiesībām? Nē, es varu ļoti vienkārši raksturot. Es gribētu, lai cilvēki šajā valstī gribētu dzīvot. Ja? Es gribētu, lai tā būtu livable country. Nu, tā kā dzīvojamā valsts. Iekārojama vai? Nu, iekārojama, vēlama, jā, ļoti labs vārds, iekārojama valsts. Pašlaik viņa tāda nav. Bet iekārojama. Pašlaik viņa tāda nav. Bet tu te dzīvo? Migrācijas cipari ir ļoti konkrēts pierādījums tam, ka pašlaik diezgan liela daļa cilvēku uzskata, ka kaut kādu iemeslu dēļ šī valsts priekš viņiem nav dzīvojama. Kā tu šķiet, kas ir šie iemesli, vai tie tomēr un nav domāju, primāri ekonomiski? Es nedomāju, ka tas ir tik vienkārši primāri ekonomiski, tāpēc, ka
Kaut gan atkal, jebkuros, gandrīz jebkuros attiecībās ir ekonomiskās attiecībās, tāpēc tas ir tāds slidens, bet tas vienkāršākais iemesls, ne iemesls, bet viens no iemesliem varbūt, ka tev vienkārši nepat klimāts, ja? Un tu gribi dzīvot vienmēr siltā valstī. Bet es nedomāju, ka tie cilvēki, kas atstāja Latviju, piemēram, vai negrib šeit braukt dzīvot, vai... Ka viņi brauc tikai tāpēc, ka ziems augsts vai ir jā, slabs. Jā, ka viņi šeit nedzīvo, tāpēc tas noteikti nav saistīts tikai ar klimatiskiem apstākļiem. Un tad tas nozīmē, ka tas ir saistīts ar kaut kādām apstākļiem, kas attiecas uz viņu nu, kaut kādu dzīves lietām. Un ko cilvēki dzīvo, kad dzīvo, ko viņi dara? Viņi strādā, viņiem ir ģimene, viņiem ir svarīgi... Vai arī partners? Vai arī partners, mīlestībā, bērni. Attiecības, var cikot. Kad tikko parādās bērni, tev kļūst svarīga izglītība. Kāds tev ir izglītības iespējas? Kā strādā tā izglītības sistēma? Kā tu vari izglītot bērnu? Tad tev var būt svarīgi, lai tev būtu laba veselība. Tāpēc sistēmas ietvaros ir ļoti daudz kaut kādas lietas, par kurām... Nu, tā vispār valsts tās funkcijas, par primārās ir veselība, izglītība, drošība, ja? Galu galā tev gribas, lai tā valsts vispār par tevi rūpētos, bet tas, par ko mēs runājam paša sākumā, par to no latviešu valodu, tas arī ir tāds, ja, nu, tas ir dīvaini, ka par mani kāds rūpies tikai tāpēc, ka es spēju runāt latviski. Vai ne, tikai tāpēc, ka tev ir papīrs tur pase vai vēl jā, kaut kas, ja? Jā, ja es izvēlos šeit dzīvot, es tomēr, un, jo, nu, kas ir valsts pārvaldē vispār, nu, tas ir cilvēku kopums, kurā mēs uzticējamies. Un normatīvu aktu kopums. Un normatīvi, nu, tas... Kafkas, teiksim, variants, nu... Bet normatīvs akts pēc par sevi process. Neuzrādās, viņi uzraksta cilvēks. Tātad tomēr balss ir attiecībās bet ar cilvēkiem. Bet papīrs tās visu. Nu, bet, protams, nu, tā, papīrs, ne, bet tas ir tāda demagogija. Balss ir cilvēku kopums, mēs izvēlamies kaut kādu cilvēku kopumu, uz kuriem mēs ceram, ka viņi mums pārstāvēs, par mums rūpēsies. Ok, turpināsim demagoģisko jautājumu sēriju. Kādas tev attiecības ir ar tavu dzimteni? Ar dzimteni? Lietuvu. Ar dzimteni? Ar Lietuvu. Kādas attiecības? Mēs runājam par Latviju un par to, ka tu negribētu, kad valoda būtu, nu tas, teiksim, centrālais identifikācijas nu, punkts vai... Bet kā tu jūties, teiksim, nu, vai, nu, nesalīdzinot, bet vispār, nu, vai tev ir kaut kādas īpašas emocionālās attiecības ar Lietuvu? Jā, protams. Tāpēc, ka man tur pagāja bērnībā un vispār cilvēkiem no bērnības diezgan daudz emocionālās kaut kādas lietas. Pat, ja viņi ir bijuši izsūtīti kā bērni Sibīrijā, tad vienalga tas laiks viņiem ir atmiņā parasti gaišs un, nu? Tāpēc, ka tā ir bērnība, jā. Tā ir tāda, nu, tas ir, piemēram. Ja man gribas raksturot to, kā es jūtos, kaut kā ļoti izsmalcināti un skaisti, tad es precīzāk to varu izdarīt lietuviešu valodā. Es zinu tā kā četras valodas, bet tāpēc, ka tas ir tā kā mana bērnības valoda. Tas ir tas posms, no kuriem nāk mana tā kaut kāda nu, tāda tieši emocionāla uzbūve. Un dabiski, ka nu, lietuviešu valoda ir visu to, kā man nu, dvēseliski. Tieksim, tā. Tas nebūtu nenozīmē, ka es lietuviski runāju prom, ļoti labi, jo es ļoti reti runāju lietuviski. Bet kādā valodā tu domā? Dažādās. Un sapņo? A tu runā kāds sapņos? Ah, interesants jautājums. Jā, esot tā, ka reizēm ir jā, valodas sapņos noteikti. Varbūt, bet tad man jau esmu nav. bet, nu, jā, nu tad... Nu, tad ir tā, jā, nu, jā. Tad ar Lietuvu kāds man attiecības. Man dzīvo tur mamma, nu, tad man ar mammu ir drīzāk attiecības. Uz Lietuvu es... Ar cilvēkiem, kas tur, tieši, ir, jā, kas tur ir. Bet man arī ir kaut kādas tādas... Nu, tiksim, kad es aizbraucu uz Viļņu, tad man tur vienkārši ir varbūt kaut kādas spēka vietas no bērnības vai jaunības. Kas ir manas spēka vietas. Nu, viņas fiziski tur atrodas, tāpēc man ir patikami viņas apmeklēt. Tādas ir attiecības. Bet vairāk man ir attiecības, protams, ar cilvēkiem Lietuvai, nevis ar Lietuvu kā kaut kādu tādu... Valstisku vienību vai kopumu. Jā. Vai tev neliekas, ka tu drusku zaudē, nu, ka tu neusturies tajās tavās spēka vietās vai, nu, teiksim, bet man ir jauna vietās. Spēka vieta mežā. Jā. Un tas mežs ir Latvijā, nevis Lietuvā. Bet tas ir mežs.
Tuvāk, drusku uz Lietuvas pusi no Rīgas, vai ne? Ir vajadzētu, man liekas, ka nav. Nav? Kas tad? Tas ir Rojas novads, tāpēc... Ah, nu uz augšu un tā. Nu bet, tā, nosacīt. Papi jau tur netālu un pie papis jau arī Lietuva tālu nav. Labi, zinu, nu, tur no Rojas novada līdz Liepājai ir aptuveni tāds pats gabals, kā no Rojas novada uz Rīgu, tāpēc... Jā, bet nu no Rīgas ir tālāk. Nu, bet es nemēru kilometrus. Ok, tu minēji mežu, un tu uzsaki, ka dzīvo mežā, bet nu no meža līdz jūrē jums tur nav tālu. Nu, jūrā arī tur blakus, bet es tomēr kaut kā vairāk sevi definējos ar to mežu. Tieši tas, kā mēs tur dzīvojam, kur mēs tur dzīvojam, nu, cik bieži mēs, piemēram, braucam vai ejam uz jūru, tad es vairāk sevi savu mežu tagad definēju. Rīgā jūs esat, nu, divreiz mēnesī, ja? Nu, aptuveni. Kā norit bērnam, teiksim, skolas procesi meža vidū? Agrāk tā bija tāda nu, marģināla prakse. Ir cilvēki, kas izvēlas maimācību? Jā, un es esmu viens no tiem cilvēkiem. Un tagad es uzreiz, protams, jau kāds to dzird, o jā, marģināla kārtē ar kaut kādām maimācību. Vai tu dzemdēji arī mājās? Nē, nedzemdēju mājās, dzemdēju dzemdību nama. Tāpat blakus, jā. Bet bija tā, tu domā dzemdēt mājās, kaut kā es pēc tam laimnies attiecas, bet tas nav tik svarīgi. Jā, nu tā ir marģināla prakse, bet vienkārši it kā liekas marģināla prakse maiskolot. Viņš jo tas prasa ļoti daudz no vecākiem enerģiju uzmanību. Nav obligāti. Ne? Tas ir atkarīgs no tā, kā tu uz to skaties. Un jo vairāk es par to runāšu, jo marginālākā es likšos. Bet, tev uztrauc, ko padomā skatītāji? Jā, tas man neuztrauc, bet nu labi, bet es domāju. Bet es izvēlos maiskološanu tāpēc, ka es gribu dzīvot Latvijā. Un... Man baigi nav daudz iespēju izvēlēties savādākā veida izglītību bērnām, ja tīpaši dzīvojot laukos, kur tuvumā ir viena skola. Un man varbūt nepatīk tie pamata noteikumi, kas tik kultivēti skolās. Tas nav par to konkrēto skolu, kas mums ir tuvumā, bet vispār par skolām kā kopumu. Kaut kādas lietas es neuzskatu, ka man, viņas ir manam bērnam, viņas ir vajadzīgas, ir tīpaši agrīnā vecuma posmā. Piemēram? Sēdēt paklausīt, ka 45 minūtes no vietas. Ko tas dod? Nu, tā kā viņš kļūs par ko? Par paklausīgo nākotnes pilsoni? Nu, bet darba vietā jānosēž ir 8 stundas. Bet nezinu, kāds būs darbs pēc 2, tagad viņam ir 6 gada, viņš skolu pabeigs, 6 vēl nav, tulīt būs. Viņš skolu pabeigs pēc 13 gadiem. Tu patiešām zini, kāds būs darbs pēc 13 gadiem? Nu, grūti iedomāties, jā. Tu pirms 2 gadiem nezināji, ka tev lielākā daļa darba var noritiet Zoomā, bet pēkšņi tas notiek. Un tagad, kad tas notiek, tad tā ceļa jau vairs atpakaļ nav. Cilvēki ir sapratuši, ka tu var kaut kādā veidā organizēt savu darbu, arī dabūt vairāk tas tādas brīvības savā ziņā. Ka tas nav obligāti vieta, uz kuru tu atbrauci, bet tam nevienmēr tajā vieta, uz kuru tu atbrauci uz 8 stundām, nevienmēr to visu dienu ir ko darīt. Tu vienkārši, bet tev ir jābūt tajā vietā 8 stundēs. Vai tas nezinās arī daļu no tā laika... pieņēmums, nu, kad vajag maksāt par to, ka tu esi darbā, nevis, ka strādā? Tieši tā. Arī tas. Netiek maksāt par produktivitāti, jā. Bet arī tas. Tāpēc pilnīgi ir iespējamās situācijas, kad cilvēks atbrauc uz tām 8 stundām uz darbu, bet daļu no tā laikā viņš pavada tur dzerot kafiju, sarunājoties ar saviem kolēģiem, bet tad kāpēc tev tas ir jādara tieši tajā vietā? Vai nu kaut kas tāds, bet tas darbs, ko, nu, bet, un tad ir kaut kāds stundu kopums, ko viņi pavada reāli strādājot, bet to izradas, ka kaut kādās profesijas mūsdienas tu var veikt arī nav obligāti atrodas tajā vietā. Un tāpēc es domāju, ka kaut gan Covid ir kaut kāds tāds ļoti briesmīgs, un mums visos ārkārtīgi ierobežo, bet viņš arī palīdz paskatīties uz lietām, nu, nu, citā lenkē mazliet, un es tāpēc domāju, ka tā darba nākotnē diezgan būtiski var mainīties, tieši, nu, pateicoties Covidam. Lielajai nelaimē. Nelaime, nu, laikam, es nezinu. Tā ir pandēmija, cilvēki jau vairāk nekā 100 gadus laikam nebija piedzīvojuši pandēmiju. Tas ir kaut kas, es domāju, ka ir grūti atrast dzīvo cilvēku, kurš piedzīvoja pēdējo pandēmiju. Nu, tāda globāla mēroga. Liela mēroga, jā.
Kā tu skaidro, nu tagad tas tavs varbūt tā sociālā antropologa skatījums uz to, ka tu, nu tu arī esi ievērojis, ir ļoti daudz birmo tādas tā kā, nu, šaubas un nu, ir cilvēki, neredz, tie ir izglītoti, inteliģenti cilvēki, kuri nu, apšauba saknē visu, nu, to, kas tiek apgalvots tā kā, oficiāli. Nu, nav pandēmijas, vai ir ķirzak cilvēki, vai ir 5G apstarošanas čipi un nodsakot. Nu, ir versijas dažādas, bet ir šī plūsma. Skaidrs, ka visos laikos ir bijuši kaut kādi, teiksim, nu, cilvēku slāņi, bet parasti tie ir kaut kādi vai margināli vai kaut kādas subkultūras, ja, kas, teiksim, nu, ar alternatīvu viedokli nāk. Es domāju, ka tas ir bailes. Un tad tu mēģini atrast veidus, kā racionalizēt savas bailes. Un viena no iespējām, kā racionalizēt savas bailes, ir izdomāt tas lielās sazvērestības teorijas, piemēram. Un slimības gadījumā, teiksim, nu, ja tev nav... Vispār, nu, mēs dzīvojam diezgan ērti un patīkami diezgan garu periodu laika, salīdzinot ar to, kā cilvēki dzīvoja tur daudz vairāk simtus gadus atpakaļ. Un, teiksim, atnāk kaut kāda slimība un it kā izskatās, ka jau pēdējos tur simts cik tur gadus mēs bijām spējīgi apkarot visas iespējamas slimības. Tāpēc nevar būt, ka mēs, mums tā kā sāk palikt baili, nevar būt, ka mēs nevaram apkarot to slimību. Visdrīzāk tā ir sazverestība, jo mēs parasti visu varam apkarot. Tas ir control freak mehānisms, ja, kad gribas būt nu, tam, kurš zina, saprot, paredz, un ja tas nav iespējams, tad sākās kaut kādas stihiskas reakcijas. Ja, tā varētu būt, bet primāri es domāju, ka tie ir cilvēku mehānismi, kā tik galā ar bailēm, un tas bailes varbūt arī neapzinātās. Bet patiešām cilvēka psihēdis drīzāk ir uzbūvēta tā, ka no visa nezināmā viņš baidās. Vai nu, tas viņu kaut kā nu, apturo uz kaut kādu brīdi. Nu, mēs un tad arī... meklē mehanizmus, kā ar to sadzīvot. Mēs nezinām arī nākotni, vai tas nozīmē, ka mēs baidāmies ar nākotni. Bet nākotnē un pagātnē viņas, nu, tā kā, manuprāt, ka ir tā šeit un tagad. Un tā nākotnē un pagātnē tas ir tikai tāds. Nākotnē ir, pagātnē ir kaut kādas atmiņas, nākotnē ir kaut kādas... prognozes, ko tu veici, pamatojas savu pagātnes pieredzi, kas balstas tavu pagātnes pieredze, bet tas nav tik viennozīmīgi, manuprāt. Tad drīzāk ir jā, vēl tā uzmanība tai būšanai šeit un tagad. Un tad pirmkārt vajadzēs mazāk domāt par nākotni, un parasti, kad tu sāki domāt par nākotni, varbūt Nu, tu vari optimistiski, pesimistiski domāt, bet tas tāpat izraisa kaut kādas tādas jūtas, ar kurām nevienmēr var sadzīvot, kaut gan īstenībā tu arī nevar neko mainīt nākotnē. Vai drīzāk tu nākotnē var mainot tikai caur to, kā tu nodzīvo šeit un tagad? Nu, un vēl šeit un tagad varbūt notikties labas lietas, sliktas lietas, bet mēs varam pieregulēt savu attieksmi, protams, savu iespēju. Bet viss ir attieksmē. Pasaule ir attieksmē. Nu, tad... Objektīvas realitātes nav. Nav. Uz šīs domas mēs šodien liksim punktu vai zemikolu. Paldies par sarunu, Jorga. Paldies skatītājiem par uzmanību. Uz tikšanos četrdien.